Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā jau spoži spīd saule, rīts gan vēl ir dzestrs, šobrīd gaisa temperatūras vārstās no plus 2 līdz plus 5 grādiem un valdošais lēns līdz mērens ziemeļa austrumu vējš. Dienas laikā saglabāsies lielākoties saulēns laiks, valsts austrumos varbūt pa kādam mākonim nedaudz vairāk, tomēr nokrišņi šodien nav gaidāmi. Dienā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā paaugstināsies līdz plus 13, plus 18 grādiem, bet nedaudz vēsāka diena saglabāsies Kurzemes ziemeļos, arī Vidzemes ziemeļos, kur gaisa temperatūra plus 10, plus 13 grādu robežās. Un šodien valdošais būs mērens ziemeļu puses vējš. Rīgā rīts ir saulēns, šobrīd gaisa temperatūra plus 5, plus 6 grādi dienas laikā. Tā paaugstināsies un sasniegs plus 14, plus 17 grādus. Un arī turpmākajās dienās lielākoties debesis būs skaidrs. Valsts austrumos gan mākoņu būs nedaudz vairāk, tur arī ir gaidāms īslaicīgs un arī neliels lietus. Naktis gan pieturēsies vēl dzestras, gaisa temperatūra būs robežās no plus 1 līdz plus 5 grādiem, bet gan piektdien, gan arī sestdien dienas laikā valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 10, plus 15 vietām plus 17 grādiem, bet joprojām vēsāks laiks saglabāsies Kurzemes ziemeļos, Vidzemes ziemeļos un arī Rīgas līča Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra vien plus 8, plus 10 grādu robežās.